tā ideālā skola, mūsuprāt, ir tā, kur bērns ir kā individs. Pirmkārt, kur ir mazas klases. Otrkārt, kā arī ir būtiski bērniem netik publiski salīdzinātiem. Un ir nepieciešams daudzpusīgs mācības saturs, mājīgas telpas, veselīgs uzturs. Visu vajadzētu izpildīt skolā, bez smagām grāmatām, kas jānes mājās. Ir nepieciešama rītdrosme, ir nepieciešamas praktiskās nodarbības un dažādas radošās nodarbības un rotaļas. Un mūsu prāts jau ir pašlaik vispusējs saturs, mācību materiālu, sports un mūzika, kas ļoti pozitīva. Un ir jau arī spēles, rotaļas, pulciņi un pagarinātās dienas grupas. Iespēja arī vecākiem līdzdarboties un nepieciešamība vecākiem līdzdarboties bērnu izglītības procesos. Un ir veselīgs ēdināšanas programma pašlaik skolās. Mācības daudz kā notiek arī svaigā gaisā. Ir projekta nedēļas. Un par 6-7 gadiem, ņemot vērā to, ka mēs bērnus uzskatām par indivīdiem, mēs uzskatām, ka tas ir jāskatās vecākiem individuāli, vai viņa bērns ir spējīgs mācīties, un vai viņš grib varbūt jau 6 gadu vecumā mācīties. Un tas ir vecāku uzdevums izvērtēt savu bērnu piemērotību. Paldies!